Transformācija, olimpiskās kustības transformācija būs. Ja. Jo pirmkārt ir, kas mējās, zin kā audits, bez piemērotas sporta veids. Nu, uztaisām sporta veida audits pasaulē. Nu, jūs jukuši esat, paskatieties, kas tur notiek. Ja. Stendi šaušana, es atvainojos šāvē, viss kārtībā. Viss ir kārtībā ar to, bet nu, tas taču ir izsmiekls. Ja. Nu, bet daudz Un daudzas lietas ir izsmiekls, ja. Bet nu, kaut kā, nu tā kā, Nezinu, vai nu tas jānodod pasākums ar tām komerc līgām, ja, bet komerc līgas paša pilnīgā tieks ar sevi galā. Ja. Nu, līdz ar to mēs redzam, cik puikas rafinēti pastrādāja, kad olimpiskos apļus padarīja par valsts politikas sastāvdaļu. Un viņi saka, nejauciet ar politiku, jūs taču no visām valstīm ņemat naudu. A, no kurienes ņem naudu valstis? Ja? Tā ir politika, kas veido budžetus, ja? Tā ir politika, kas veido nodokļu politiku. Un tāpēc tas ir vienkārši absurds, ja? Ka, bet cik gudrs plāns. Saprot, Džeki par neko neatbild. Viņi grib, no. laiž spēlēs iekšā, negrib, nelaiž. Ja? Ir boikots, būs tā, saprot, rafinēt. Grezni. Bet ir cilvēki, kas nu, neskatās mutē. Neskatās mutē. Un tāpēc saka viņiem priekšā, veči, nu, balītei agrāk vēlāk pienāk beigas.